Ar spēlēm par medaļām 17. martā noslēdzās Daugavpils novada 2019. gada čempionāts florbolā. Ar patiešām aizraujošām un emocijām bagātām spēlēm tika noskaidroti paši labākie novada florbola meisteri. Šogad čempionātā piedalījās 8 komandas no Vaboles, Ambeļiem, Naujenes, Viškiem, Vecalienes, Skrudalienes, Kalupes un Kalkūnes. Florbola čempionāta spēles norisinājās mēneša garumā. Pirmo reizi kvalitīvai spēļu norisei palīdzējuši arī jaunie borti, kas pērn tika iegādāti ar Daugavpils novada domes finansiālu atbalstu. Pēc novada florbola čempionāta regulārā turnīra izspēlēm pirmajā vietā bija izvirzījusies Vabole, otrajā vietā Vecaliena un trešajā vietā Kalupe. Līderiem pa pēdām sekoja Naujenes pagasta florbola komanda. Play-off spēlēs, kas norisinājās čempionāta noslēdzošajā dienā, Vabolei pretiniekos stājās Ambeļi, Vecaliena sacentās pret Skrudalienu, Kalupe pret Kalkūni, bet Naujene pret Viškiem. Sacensības noslēdzās ar azartiskām fināla spēlēm, kurās tika noskaidroti šī gada novada florbola čempioni un medaļu ieguvēji. Spēlē par trešo vietu laukumā tikās Naujenes un Kalupes pagasta komandas. Uzvaras laurus un čempionāta bronzas medaļas ar rezultātu 10-4 izcīnot Kalupes pagasta florbolistiem. Savukārt fināla spēlē par čempiona titulu cīnījās pērnā gada čempionāta trešās vietas ieguvēji Vaboles pagasta komanda pret čempionāta jaunpienācējiem komandu Vecaliena. Spēlē pārliecinoši ar rezultātu 4-1 čempiona titulu izcīnīja Vecalienes florbolisti. Florbola čempionāts arī šogad izvērtās interesants un spraigs, kā to atzina arī paši spēlētāji. Čempionāta uzvarētāja komanda Vecaliena šogad florbola čempionātā tieši šādā sastāvā ir jauniņie, taču spēlētāji atzīst, ka pa šo laiku ir ļoti saliedējušies. Kas ir jūsu stiprās puses komandas? Varat nosaukt? Raksturs. Garas komandas, garas, protams. Pieredze. Raksturs. Pieredze. Fiziska. Sagatavotība, pieredze. Jā. Cik ilgi jūs kopā spēlējat komandā? Šajā sastāvā 3 spēles. Godīgi sakot, jā, mums tā spontāni tas sanāca, un mēs nolēmām. Tas bija tas varonis, kas salasīja šos labākos spēlētājus no mūsu Daugavpils novada brīnišķīgām. Sanāca rezultāts, kā redzat. Sportisti atzina, ka florbola treniņiem ļoti nepieciešama sporta halle, jo esošo sporta zāļu laukumi diemžēl nav atbilstoši standartiem. Trenējāmies pa mājām, pa visādām dažādām citādām zālēm. Mēģināsim atkārtot nākošu gadu mūsu sasniegto, ja Dievs dos veselību visu pārējo. Kas šodien cīņā bija viss sarežģītākais, varbūt iespējams? Cīņa ar Kalupu, protams, pusfināls. Nē, nu Vabola arī bija spēcīga komanda, bet nu, pats grūtākais bija tas, ka mums bija diezgan daudz maiņu. Mums bija... Mēs tikai esam spēlētāji. Jā, fiziski tas bija pirmām kārtām grūti. Nav jau tie jau jaunības gadi. Nu, puišiem te ir pa 16-17 gadiem. Nu, te ir kādam 40. Jūs jau sanāk ar pieredzi, jā, ar zinām. Nē, nu, es jau, nē, šiem cilvēkiem jau padruskai pie zemītes jāpiero. Noslēdzoties turnīram, apbalvots tā rezultatīvākais spēlētājs Jānis Jonāns. Par turnīra labākajiem spēlētājiem atzīti Nauris Poikāns, Kārlis Grosbārds un Renāts Vebiševičs. Holgers Folkmanis, Mareks Mežaniks un Rolands Smirnovs no Vaboles, Lauris Linards un Arnis Reševskis no Kalupes, kā arī Egils Gavilovskis un Romāns Atrahimovičs no Naujenes ierindojās top desmitniekā.